Viņš patiesi mainīsies. Dziesmas izpildītājs ir Joss Makartnī, dziesmas nosaukums ir Star-Crossed Girl. Dziesmas vārdi ir šādi. Tu esi radīta man, nekas mūs nespētu šķirt. Tu biji tā, kuru man bija lemts atrast. Atkāpies soli atpakaļ un paskaties, kas mums bija agrāk. Mēs bijām bērni. Viss, ko zinu, ir, es vēlos, lai es tevi joprojām mīlētu vairāk. Jūtos tā, it kā viss būtu pazudis, bet es pats esmu haosā. Es joprojām mīlu savu liktenīgo meiteni. Es nekad neesmu saticis meiteni, kura būtu pelnījusi manu cieņu. Šī ir jauka pieredze, kaut kas, kā man nekad nav bijis. Dod man mirkli, lai pierastu pie tā. Ja tagad aiziesi, es tikai vairāk pieķeršos. Tu esi tālu no tā, ko esmu piedzīvojis iepriekšējā mīlestībā. Ja es tev dotu savu sirdi, es sagaidu, ka tu paliksi. Ja tev jāaiziet, velti laiku paskaidrot, kādēļ tu mani ienīsti, un es mainīšos. Mīlestība ir tik sarežģīta un man sāp. Meklēju iemeslus, kāpēc es nekad to neievēroju. Šis nav stāsts, kādu esi lasījis agrāk. Es neesmu tas, kurš vienmēr vēlēsies vairāk. Šajā stāstā viņš patiešām mainīsies, un mīlestība uzvarēs, nevis kritīs no žēlastības. Zēns cīnīsies par visu, lai būtu ar meiteni, kuru viņš nosauc par savu sapņu piepildījumu, un tavas sirds zinās, un tavas acis redzēs. Tu esi mana liktenīgā meitene, mēs bijām radīti viens otram. Tev bija sarežģītas un sāpīgas attiecības, kurās mīlestība šķiet lemta neveiksmei, bet tomēr pastāv ilgas pēc izlīguma un labākas nākotnes. Tev un viņam ir vēlme mainīt likteni, lai mīlestība būtu iespējama. Jūsu komunikācijā sanāk arī atcerēties, pieminēt pagātni, sāpīgos brīžus, solījumu laušanu un zaudējumu, kas atstāja emocionālas rētas. Viņš atzīs savu nepilnību un vēlmi kļūt labāks. Jūs esat gatavi cīnīties par attiecībām. Pastāv cerība, ka var mainīties un rast kopīgu ceļu. Jums šīs attiecības bija svarīgas, ir nožēla. Kas būtu, ja mēs varētu mainīt savu likteni? Dod iespēju viņam.